Re, viss ēters ir te! Mākslas un dabas izcelsmes priekšmeti – īsti retumi – tagad apskatām īpašā izstādē Tāls novada muzejā. Vērtības, kuras medījuši un svaipšumā savulaik ieguvuši kolekcionāri Latvijā un Francijā, izkārtotas speciālos skapjos muzeja trīs stāvos. Izstādes autori lepojas, ka retumu kabinetu izstādi ievadīs Tāls novada muzeja 100 gadi, kas sapratēs nākamgad. Francijā retumu kolekcionēšana joprojām ir ļoti iecienīta, un viens no aizrautīgajiem kolekcionāriem ir arī Žils Bonvials. Viņš 4 gadus pavadījis Latvijā, tāpēc arī vēlējies šeit parādīt Eiropas skaislību. Pats no savas kolekcijas Žils Bonvials piedāvājas gliemežvākus, dabas priekšmetus un dažādas ēdamlietas. Tā, protams, ir neliela daļa no visiem izstādē izliktajiem priekšmetiem, bet mums palīdzēja arī vairāk Latvijas muzeja, piemēram, Rundāls un Latvijas Nacionālais mākslas muzejs. Šeit ir vairāki simti viņa kolekcijas priekšmetu. Kolekcijas izvietotas skapjos un savā ziņā tos tāpēc arī sauc par retumu kabinetiem. Ar priekšmetiem piepildītas mēbeles savulaik iezīmēja jaunu virzienu interjerā. Šobrīd gan muzejā viss izkārtots pieticīgāk. Tas ir tā, ka viss griezt, viss ir piebāsts ar visu kaut ko, jo pēc retuma, tāpēc, ka, protams, tas ir cilvēks, to ir dabūs, un tas ir retums tālāk Eiropā. Un tas mēs šodien varam pasūtīt AliExpressā jau kāds brīnums, tad tas ir ļoti sarežģīti. Sarkanais korāls, tas īstenībā joprojām ir retums un ļoti dārgs prieks. Retumu kabinetu izstādi ir iespēja arī Talsu novada muzejām no krājumiem izcelt vērtības, kuras ikdienā apmeklētājiem nemaz nav pieejamas. Uldis Jaunzemes Pētersons norāda, ka daudziem izstādes priekšmetiem nav vērtības naudas izteiksmē, taču tie bijuši aizsākumi vairākiem muzejiem. Šeit izstādīt arī vieni no pirmajiem Talsu muzejā pieņemtajiem priekšmetiem, piemēram, reta tauriņu kolekcija, Ernsta Glika tulkotais Bībeles izdoms, ar roku pārrakstīta grāmata, kas Kurzemē retums, un olimpiskais lācītis, kas tapis kosmosā. Rāzmas tā akmeņa kolekcija man joprojām fascinē. Ļoti interesants veids, kā ir kolekcionēt viduslaika pils. Es lasīt akmeņus no viņām un pārveidot vai kaut kā iezīmēt. Tals ir trešā un pēdējā vieta, kur apskatām ir retumu kabineti, jo pēc tam kolekcijas atgriezīsies Francijā. Katrā no vietām, kur retumu kabineti izstādīti, ekspozīcija bijusi nedaudz atšķirīga, un izstādes autors atzīst, ka viņam ļoti interesanti šķiet Talsu novada muzeja karājumā atrastais. Tajā, ko viņi izcēluši dienas gaismā, ir ļoti daudz interesanti priekšmeti. Es labprāt daļu paņemtu sev līdzi uz Franciju. Bet, protams, Talsu novada muzeja retumu kabinets paliks šeit. Tals novada muzejā līdz pat pavasarim būs apskatāmi vairāki simti dabas izcelsmes un mākslas priekšmeti no Latvijas muzeja un mantojuma institūcija, kā arī franču privātu kolekcijām. Retumu kabinetu koncepcija joprojām turpina iedvesmot mūsdienu māksliniekus un kolekcionārus. Sanita Liepiņa, Terēze Matisona, TV9 pakalni.